Atrodamies šeit, jā, tieši Liepājas Olimpiskā centra manēžā, kur šodien, 16. janvārī 2022. gadā, jūsu uzmanībai tiks translēta LB Floorbola līgas spēle, kurā tiksies laukums saimnieku Floorbola klubs Kurši un Bauskas vienība. Raidījums nav precīzi, iespējams tāpat bija piespēle. Levalda. Centieni divreiz uzmest pa vārtiem nesekmējās. Tagad poļa metiens un labi nospēlē Elvis Tolsts. Penings ar bumbiņu, vēl priekšā. Jābūt uzmanīgam. Uzreiz divi baušķinieki ir gatavi apzakt Penigu. Un Penigs uzbrukumā. Gols! O, skaists gols! Nu, Penigs tikpat kā viena, tad ne. Nokārto šo kombināciju labi. Nocīnījās pie saviem vārtiem. Nu, ko? Otrā trešdaļa sākusies ir baušķinieki iesāk to līdzīgi kā pirmo periodu ar uzbrukumu. Gustavs Griezīts polis. Un šeit ļoti skaisti nospēlē Rauls Pols. Un otrās trešdaļas pirmajā minūtē panāk 2-0. Nu, aktīvi iesāk Bauskas vienība atkal spēlēt. Komandas kapteinis labi nospēlē. Gustavs Griezīts. Un šeit pārkāp Igars Jansons noteikums. Nedaudz ar tādu izbrīnes pilnu skatienu paskatījās uz vienu no spēles tiesnešiem un gols. Tāls raidījums, tāls metiens. Negaidīts, bet precīzs. Un rezultāts kļūst 2-1. Pols piespēlē un skaista kombinācija. Nu šeit vārts kūst Toms Akmeņlauks, bet nu, vēl lielāks šķiet uzslavs ir pelnījis Rāles Pols par šo acīgo precīzo piespēli uz labo malu. Tās raidījums, nu, trapa savējo. Un tagad Akmeņlauks labi ar korpusu nospēlē. Un šeit skaista kombinācija. Nu, iepriekš Toms Akmeņlauks saņēma labu piespēli. Šoreiz Toms Akmeņlauks pats izkārtoja. Pirmā maiņa Liepājniekiem, arī Bauskas vienībai pirmais piecinieks. Metiets, ho-ho-ho! Skaisti gūti vārti, nu šeit Liepājnieks sāk uguņot. Spēlēt Bauskas floorbolisti. Tādā vidējā tempā, un šeit nu, nevisai veiksmīgi, pat neveiksmīgi. Un šī neveiksme savā vārtu priekšā noslēdzās ar sesto vārtu guvumu. 6-1. Nu, sāk laukuma saimnieki jau graut. Partners ar rezultatīvām piespēlēm. Kasparam Klameram uztvert šo bušu acīgo piespēli. Nu, tagad jāsteidz atpakaļ. Nedaudz mainieki nogulēja šo pretuzbrukumu un rezultāts 18. minūtē. Otrajā trešdaļā kļūst 6-2. Perioda laikā guva trīs vārtus un bez poļa. Arī Toms Akmeņlauks un Ingars Jansons guvārts un arī tagad 7. gūtie vārti. Liepājnieku izpildījumā un līdzdaļā Zeltiņam. Kalmaks Sūrovs. Labs apmešanas manevrs. Un labi nospēlē arī Puniņš. Vēlreiz Ķemeris. Līdz eglītīm bumbiņu nenonāk. Bīstami gols. Laba kombinācija. Un rezultāts starpība tiek samazināta. 7-3. Pret uzbrukums Bauskai. Paspēja atgriezties Liepājnieki. Un rezultāts
spēle tiek samazināta 7-4. Nu ko, vai Bauska parūpēsies par Entriku šajā spēlē? Skatīsimies. Startību tu zaudē. Protams, ir jācenš izlīdzināt rezultāts. Un vārti tiek gūti jau tukšajā cietoksnī. 8-4. Un jā, gols tiek gūts. Gols tiek gūts, skaists. Varbūt ne visai spēcīgs, bet precīz metiens zeltiņa izpildījumā. Gana pieklājīgi. No Šervics. Tagad laukuma stūrī. Bet ar bombiņu Baušķinieki. Iespēl vārtu priekšā un nu, ko izkārtos. Metien tukšos vārtos. Tā arī ir. 9-5. Vēl viens gols tukšos vārtos. Šoreiz vārtu guvējis Liepājnieku. 38. Numurs. Rihards Markus Mednis. Šīs cīņa ir noslēgusies. Tādējādi gala rezultāts 9-5.